Re, viss ēters ir te! Un kā teici, ceturtdiena ar lielo C, šodien patiešām ir ceturtdiena, un tas nozīmē, ka šodien arī Saeimas deputāti tieks uz kārtējo sēdi, un vairāk no Vec Rīgas mums ziņos mūsu kolēģi Madara Līcīte. Un viņa jau ir tur. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītājiem! Es varu apliecināt Gustavu teikt to, jā, sniegs ir turpina putināt, bet sarunājumu mums pievienojās Saeimas deputāts, jauno konservatīvā frakcijas Saeimas aizsardzības un iekšlietu komisijas deputāts Juris Rancāns. Labrīt! Un šodien jums būs jālēm par vienu no valsts prezidenta iniciatīvām par izmaiņām valsts pārvaldē, par to, ka noteiktu uzdevumu veikšanai varētu būt valsts ministri. Vai jūs atbalstat šādu iniciatīvu? Jaunā konservatīvā partija nekādā gadījumā neatbalsta jaunu valsts pārvaldes iestāžu vai ministru veidošanu un šo te konkrēto tādu amatu, ko apmaksātu valsts sabiedrību veidošanu, bet mums šī debata būs nepieciešama, tāpēc, ka ir skaidrs, prezidenta doma ir saprotama, ka principā jebkuras jomas attīstās, valsts pārvalde, tai skaitā, kļūst sarežģītāka, piemēram, tā pati digitalizācijas joma, par ko mums ir runa, arī attīstās, un tur tad ir jāsaprot, vai tur ir vēl vajadzīga papildus politiskā vadība, kādā veidā šīs jomas visas attīstīt. Dzīve nestāv uz vietas, bet, kā es saku, mēs esam definējuši arī savās partijas programmās nepalielināt valsts aparātu. Bet kā šodien balsosiet, par vai pret? Mēs izdiskutēsim, un tad būs arī redzams mums balsojums. Visticamāk, es balsošu pret. Šodien jūs arī jāpāra apstiprina šie COVID-19 ierobežojumi vai saistībā ar jauno vīrusu paveidu. Jūs arī varētu lēnt par kādiem citiem ierobežojumiem? Šobrīd saistībā ar šiem konkrētiem ierobežojumiem situācija ir tāda, ka šodien uz 2. decembri ir ļoti grūti prognozēt, kas notiks vēl pēc 3 nedēļām. Jo visas, es saprotu, ka visas interesē, kā mēs sagaidīsim, svinēsim Ziemassvētkus. Vai būs papildus ierobežojumi, nebūs papildus ierobežojumi. To ir ļoti grūti prognozēt, jo infektologi mums saka, ka jaunais omikrons, kurš jau ir konstatēts Eiropā, ka viņa īpašības tajā skaitā vēl arī tiek pētītas. Nav zināmas ļoti daudz jautājumu, kas attiecās uz to. Savukārt līknes, kas šobrīd ir ar delta variantu, piesardzīgi tiek vērtētas kā optimistiskas. Cilvēkus ļoti interesē, tā skaitā, piemēram, Ziemassvētku tirziņu, ielu tirzniecība. Es teiktu, ka pašreizējās redakcijās, kas ir ministra kabineta 662. Noteikumos vai arī ārkārtas situācijas rīkojumā pašā, ka ielu tirzniecība šobrīd ir atļauta, bet viņas laikā nav atļauts rīkot tādus kā pasākumus, lai novērstu nekontrolētu cilvēku pulcēšanos. Tieši šī iemesla dēļ arī pašlaik nav atļauts rīkot salūtus un tādas valsts iestāžu pasākumus dažādas. Tieši tāpēc, lai neradītu šo pulcēšanos. Bet vai šo kārtību vajadzētu mainīt? Vai tas būs skaidrs pēc nedēļām trim? Tas būs skaidrs tuvāk nākot Ziemassvētkiem. Šobrīd šī kārtība ir tieši tāda, tāpēc, ka situācija, kā mums saka eksperti un infektologi, ir ļoti trausla. Mums ir pamats piesardzīgam optimismam, ko mēs dzirdējām no infektologiem arī komisijā, ka šobrīd pacientu skaits stacionāros ir samazinājies, un viņš ir samazinājies jau zem 1000. Ja es pareizi atceros, tad bija pēdējie cipari bija 859. No iepriekšējiem 1500 pāri. Jā. Iespējams, Saeimai šodien vajadzēs lemt arī par jūsu kolēģi. Viņš arī jūsu komisijas deputāts, bet atrodas apcietējumā Jāņa Adamsona izdošana krimināla vajāšanai. Jā, Saeimas mandātu un iesniegumu komisija paspēs kādā no pārtraukumiem izskatīt šo te jautājumu un pēc tam palūks arī vai nu sasaukt ārkārtas sēdi speciāli šiem jautājumiem, tad, protams, mēs to skatīsim. Jo apsūdzības viņam ir ārkārtīgi nopietnas. Apsūdzības ir ārkārtīgi nopietnas, un es gan teiktu, ka viņas ir salīdzinoši ātri arī tādā gadījumā, ja patiešām šis pieprasījums no prokuratūras ir saņemts, tad viņas ir gan ātri arī uzceltas un atsūtītas uz Saeimu. Pusgads tas ir ļoti ātri. Atgādināsim, kā aizdomas krīt par spiegošanu Krievijas labā. Jā, tās ir ļoti smagas apsūdzības, un ja šāds pieprasījums tiek pamatots un iesniegts Saeimā, protams, ka mēs